Jā, bet šo piektdienu no 10:30 rītā Siguldas sporta centrā norisināsies viens no lielākajiem paralimpiskās sportošanas pasākumiem Latvijā – Parasporta diena Siguldas pilsētā. Pasākumā ir aicināts piedalīties ik viens cilvēks ar invaliditāti, gan bērni, gan pieaugušie. Un uz sarunu turpmākajās minūtēs mums pievienojas Latvijas paralimpiskās komitejas sporta organizators un Parasporta dienas organizators Andrejs Filipāvičs un arī Latvijas paralimpiskās komitejas ģenerālsekretāri Liena Apina. Labrīt. Labrīt. Ja mēs runājam par sportu, tad šodien mēs joprojām dzīvojam tādu emocionālu un tā pozitīvu piepildītu uzlādēt tas, par ko paveic mūsu hokeja izlase. Kā jums bija? Jūs jutāt, kā jūs jutāt līdz tiem mūsu sportistiem visās spēlēs? Izdevās pasakot līdz spēlēm? Jā, protams, mēs skatījāmies visas spēles un tas bija liels pārsteigums, tāds panākums Latvijai un komandai. Apsveicam visus līdzjutējus un arī komandu ar tādu sasniegumu. Ļoti forši. Kā jums, Liena? Katrā ziņā, protams, ir prieks par katru uzvaru. Un, man liekas, ka šī uzvara un arī visu kopumā atkal kārtējo reizi pievērs uzmanību sporta nozarei kā tādai. Un man pārstāvot šo teiksim, tā administratīvo pusi sportā, gribās teikt, ka ir pēdējais laiks sakārtot šo nozaru kopumā, jo tas, ko mēs šobrīd piedzīvojam, ir, teiksim tā, uz kaut kādu entuziasmu, bet ja netiks sakārtot un netiks rast arī finansēšanas iespējas citas, es domāju, ka būs arvien mazāk šādu uzvaru un īpaši paralimpiskajā sportā par to ir ļoti, ļoti jādomā. Jā, nu jāatzīmē, ka mums patiešām ir izcila arī paralimpieši ar izcilām godalgām, kas arī mūs vienmēr tiešām lepnas un ļoti priecīgas ir darījuši. Paralimpiskā sporta, parasporta finansējums, tā noteikti būs temats kādai citai daudz plašākai sarunai. Šodien vairāk par Siguldā gaidāmo parasporta dienu. Cik tad cilvēkus gaidat piedalāmies? Nu, 400 dalībnieki, jā. 400 dalībnieki, tas ir daudz. Kuplis. Tas ir daudz. Kuplis pulks. Jā, tas ir daudz. Protams, ir iepriekšējās dienas, iepriekšējos gados ir bijuši arī vairāk, līdz pat 500. Un gribētāji parasti ir vairāk, nekā mēs reāli spējam uzņemt. Bet es nozīmē, ka vēl tā kā vēl var pieteikties, ja? Nē, šajā gadā mums šogad ir pieteikšanās ir noslēgusies. Mm-hmm. Piektdien jau būs šīs paralimpiskā sporta diena. Un interesanti ir, protams, aicināt apskatīties, kas tas ir. Jā, par šo sporta dienu. Un kas tad notiks? Kādas aktivitātes? Kas ir iecerēts 2. jūnijā? Jā, kopumā būs piedāvāti 20 disciplīnas. No tiem 4 komandu sporta veidas. Sedvolejbols, ratiņbasketbols, golbols un bočē, kā arī individuālas disciplīnas, vieglatlētikas, vairākas disciplīnas, un paraairēšana, parašaušana, tad kas vēl lien? Katrā ziņā viss vieglatlētikas dažādas disciplīnas, un kā jau šogad būs pirmo reizi mums arī orientēšanās sports, tā kā daudz karate paraugu demonstrējumi un arī izmēģināt varēs. Jā, es atceros, nu, kādu jau krietnu laiku atpakaļ man bija iespēja intervēt Apini, mūsu vienu arī no izcilākajiem paralimpiešiem, un viņš man toreiz teica, ka tieši sports, tad, kad viņam iestājas invaliditātes, sports bija tas, kas mainīja viņa dzīvi, tas, kas viņam palīdzēja nesalūst, un tas, kas patiesībā viņam palīdzēja sasniegt nu, tādus augstumus un tādus mērķus, par kuriem, iespējams, viņš dzīvē nekad iepriekš nebija sapņojis. Jā, paralimpiskais sports ar to atšķirās varbūt no tā klasiskā sporta, ka šeit ir arī šī, es teikšu tā, cilvēciski pievienotā vērtība, tieši atdot iespēju cilvēkiem atgriezties gan pēc traumām, gan arī tiem, kas ir piedzimuši ar dažādu veidu invaliditāti, parādīt, ka dzīve varbūt arī nu, citādāka, bet arī tikpat interesanta un tikpat aizraujoša. Un tieši paralimpiskā sporta diena, kāpēc tika 2011. Gadā arī izveidota, tieši šī iemesla dēļ, lai tie cilvēki, kuri ir ar dažādu veidu invaliditāti, redzētu, un ka ir iespēja būt aktīviem, ir iespēja dzīvot maksimāli labi un arī tās perspektīvas, tā kā ikvienam. Jā, tas, protams, ir tas jautājums, kā vislabāk integrēt ar sporta palīdzību cilvēks arī ar invaliditāti. Arī caur savu pieredzi, Andreja, kāds noteikti būtu tas jūsu vēlējums, vēstījums arī visiem tiem, kas ļoti aktīvi cenšas būt sabiedrībā ļoti arī šajās sporta dienās piedalās? Kādu vēstu jūs vēlētos nodot viņiem? Es teiktu tā, ka esmu labs piemērs tam, kā caur šo
dienu, paralimpisko sportu dienu. Var tā kā sākt sportot un dzīvot pēc traumas jauno dzīvi, jo cilvēks pēc traumas viņš uzreiz var nesaprast, kā viņam tālāk dzīvot. Viņš nevar arī piekrīst tam, ka, kas ar viņu notika, ja, un kādas problēmas viņam ir. Bet pēc laika mēs to sapratām, un tad sapratām, ka ir jākustas, jādzīvo tālāk, un tad jāatnāk uz to dienu, kur mēs varam iepazīties ar tiem piedāvātiem sporta veidiem, viena vieta, Sigulda šobrīd ir, ja. Un tad visu var izmēģināt, iepazīties ar jauniem cilvēkiem un saprast tas iespējas. Un tā kā es aicinu, varbūt jau ne šogad, bet uz nākušiem visam, tam paralimpiskam dienam obligāti ir jānāk un jākustās tālāk.